Varbūt ne visi spēj nolasīt no cilvēka sejas izteiksmes to, kā viņš jūtas vai kāds tam ir garšauklis. Varbūt atceries, es vēl nesen tev stāstīju par kādu īpašu lūpkrāsu sievietēm, kas maina krāsu mirklī, kad sieviete ir noskaņota erotiskām rotaļām. Tad nu lūk, tagad šāda veida produktiem, kas palīdz saprast otru noskaņojumu, ir pievienojies klāt jauns. Atšķirībā no lūpkrāsas jaunais produkts patreiz ir tikai koncepts, un tas nespēj nolasīt erotiska rakstura emocijas, bet toties tas ir unisex. Jeb ar tā palīdzību iespējams nolasīt gan vīriešu, gan sieviešu emocijas. Tātad jaunais priekšmets ir brilles ar īpašiem stikliņiem, kuros ir savdabīgs lineāls, kurš mēra acu zīlītes izmēru, pēc kura tad arī var noteikt, vai brilļu valkātājs ir laimīgs, bēdīgs un tā tālāk. Viss, kas tev ir jādara, jāpiedabūj kādam uzvilktās, lai nolasītu emocijas. Bet es jau domāju, ja tev kāds cilvēks tik tiešām ir svarīgs un tāpat kā viņš sajūtas, tad nav nepieciešams nekādas papildus ierīces. Personīgi es to cilvēku sajūtu spēju nolasīt pēc balss, smieklu veida, sejas izteiksmes, bet pa lielām es viņus vienkārši jūtu.